tā mūsu unikālā niša ir tas, ka mēs, kā jau mēs šeit esam nodefinējuši, ka tas ir Vidzemes augstskolas festivāls, ka ir dažādas skatuves, un mēs ļaujam būtībā katram individuāli izvēlēties, vai viņš vairāk ir teorētiskās zināšanās vai tīri praktiskajās. Un tas mūsu grozs, ko mēs piedāvājam, tās jaunākās zinātniskās atziņas, vienlaicīgi ar ļoti praktisku pieeju. Tātad pie mums mācoties, kā jūsu lektori būs ne tikai mūsu pasniedzēji, kas jums saka teorētiski lietas, bet cilvēki, kas reāli darbojas dažādās industrijās, piemēram, informācija, tehnoloģijas, tūrists vai biznesa, cilvēki, kuriem reāli pašiem ir uzņēmumi vai kuri vadošos amatos uzņēmumos. Līdz ar to tā vide, ko mēs piedāvājam, viņa ļoti tuvu tādai mūsdienīgai dinamiskai videi, kurā cilvēks agrāk vai vēlāk nokļūs, ja viņš, protams, dzīvē grib kaut ko sasniegt. Ļoti liela daļa no mūsu studentiem arī brauc Erasmus apmaiņas programmās un citām augstskolām. Arī pasniedzēji nāk no citām, tā kā tā vide ļoti internacionāla. Studējot pie mums jārēķinās, ka diezgan daudz, kas notiks ir angļu valodā, tāpēc mēs arī aicinām ekspertus no visas pasaules, kas nāk dažādās jomās. Vēl viena lieta, ko gribu uzsvērt, ka mēs modernizējamies, mēs ieguldījuši vairāk kā miljonus eiro jaunajās laboratorijās, kuras reāli pieejams arī studentiem, viņi varēs darboties ar vismodernāko aprīkojumu, kas vispār šobrīd pasaulē ir. Vai tā ir joma saistīta, vai mediju komunikācija, informācija, tehnoloģijas, mekatronikas, vispārējais. Tā kā ļoti arī ne tikai cilvēku resursu spēcīgi, bet tiešām mums bija tā iespēja piesaistīt investīcijas, arī tas aprīkums, nu, es teiktu, apskaužu tos studentus, kuriem būs jāmācās. Viss programmas ir praksa orientēts, 6 nedēļas katrā gadā jums ir jāiet praksēs reālos uzņēmumos, un būtībā mūsu absolventiem tomēr tā nav problēma beigt augstskolu un meklēt darbu, jo lielākai daļai ir darba piedāvumi, jo tanī brīdī, kad viņi beidz augstskolu. Mēs netaisam lielam konvejeram mazas sprūvītes, bet mēs taisam cilvēks, kam ir radoši pie, mēs viņam ļaujam arī izteikt savas domas, līdz ar to, nu, tas, tā būs radoša personība, kas padarīs labāk ne tikai savu dzīvi, bet arī visu mūsu sabiedrību.